Ak, Dievs! Man jānobildē tevi ārprāts. Tu esi pēc Rudolfa. Kas tev uz deguna? Apgriez kameru. Es arī smuka. Paciņa pēc pusotra mēneša ceļā ir atbraukusi, jāiet izņemt. Man ir nocinotā prets. Teks mums te ir. Mums ir paciņa. Un Dievs, viņi tik ilgi ceļoja. Super. Es jau baigi gribu zināt, kas ir iekšā. Tu vari palasīt, vai arī gaidīs ar nepacietību un plēsīs vaļā mājās. Mājiņās, oficiāli. Kad izsūtīts? 22. novembrī un 8. janvārī esam saņēmuši paciņu. Nu tā ir, ka Kanādas pasta darbinieks streiko kādu laiciņu. Tad es sanāk 2 mēnešiem iesēdās. Pusotru tikai. Pusotru. Nu redz, laikam bija uz Ziemassvētkiem domāts. Jā. Tad janvārī arī var svinēt Ziemassvētkus. Nu, bet jo ilgāk, jo labāk. No Latvijas atceļos paciņu, tas ir kaut kas. Ak, Dievs! Ak, Dievs, cik tev īsa kā daudz! Ak, Dievs! Rūpmaise! Tas ir rūpmaizīte. Latvijas maiznieka. Ņem ar Liela sēku. grauda. Pies šī man mīļākā tumšā maize. Jā, kuram būs kurs? Pagāj! Viens ir baltāks, otrs mazāk balts. Izmēri. Pēdiņas. Labi, tu aizskatrā. Noskaidrosim, izkausimies. Skaisti zeķītes. Ak, Dievs, nē, nu tie cilvēki vienkārši ir. Nu, Latvijas laimes konfekts, re, kur ir Latvijas ķepainīts. Viņš ir salūzis, bet ēdīsim. Te būs message jāizlasa. Tur ir message. Mēs arī esam tagad visiem stāstīt, no kurienes mēs esam. No Latvijas. Un ir īpaši, ka hokejā vinnējām, ka jau, jā, nekomentēšu. Visi jau tāpat zina, kur ir Latvija šeit. Baigi neesam cieņā dēļ tā hokeja. Un 200 eiro arī ir. 300! Cik superīgi. Paldies, Igo! Un tavai ģimenei arī mīļas bučas un apskāvieni. Mēs negaidījām, ka no Latvijas mums tik forši paciņi atbrauks. Kas var būt labāks par šo? Personīgi mani tas ļoti priecē, ka spējat izkāpt no savas komforta zonas un doties uz tālu zemi, baudīt dzīvi, lai jums viss iecerētais izdodas, dārgie draugi. Diemžēl nezinu, kad šī vēstule pienāks, tomēr ceru, ka līdz Ziemassvētkiem pastnieki paspēs aizgādāt. Laikus jums vēlēšu priecīgus Ziemassvētkus un siltu, kā arī mierpilnu un mīlestības pilnu adventas laiku. Gribi? Gribu. Nāc pakaļ. Nu, šis noteikti pietrūks no Latvijas. Paldies, Igo! Mums rīt pirmā brīvdiena janvārī, un mums īstenībā šovakar atbrauc ciemiņi. Sveicināti! Šitie divi ir klāt! Mēs nenoņēmām! Priekš jums! Kas ir jādara? Noskaitot dzīvelu, ko mēs izdomājām. Rūķi cepures uz stieņa, sieviņa cer kafiju bez piena. Krāsnī krūtiņa, Kas brieda. Vīram nav nekāda cieņa. Nu, par šo skaisto dzējoli improvizēto. Smaz? Nu, jums jādalās, jā, priecīgi. To jauno gadu. Paldies, kamermēn. Varētu, ka tur ir. Tur ir maisiņi. Jē! Iekuram? Nu, jā, labāk avīzes daļa. Tas jaunajam gadam.
Kaut kas ir jārūt. Nē, tur ir papīri. Tad ir. Es neatmaldās. Tur ir daudz, kas vēl. Šitie Vēl. ir. Wow! Tur neskaties. Tur ir vēl viens mazs. Kostarika! Un tur kā redz. What? Jēj! Pagaid, tā ir tā šokolāde? Tā ir tā šokolāde. Kostarika šokolāde! Nu, vispār šī ir Nikaragvas šokolāde. Mēs Vēl gandrīz esam labāk. bijuši Centrāla Amerikā tagad. Skaitās. Tā. Re, kur jums ir jāloba ārā savu nākotnes veiksme. Jā. Tātad šokolādes pupiņā zīlēsim nākotni. Veikšu jāten. Un tad ir... Tas tā notiek. Tā notiek. Tur nekā nav iekšā. Šis ir diezgan palcinās tas lobīšanas process, un tāpēc nav brīnums, kas ir Kāpēc tur nekā nav iekšā? Un kā? Ir? Nē, šis te tev ir. Tas ir tas? Jā, tev vajag skaties. Šo Karls pa nelegālo no Nikaragvas. Un tā nedrīkst, jā? Īsti jau man šķiet, ka nedrīkst nekādas jau Tas ir valdības. bandīši. Tas ir bandīts. Nefilmē mani, es neko neesmu pārkāpusi. Kāda tas bandīts? Vienmēr esmu bijis. Čipičim. Kā kontrabanda garšo. Diezgan stipri. Jā. Es saprotu, kāpēc Kiki pārdozēja. Mēs apēd veselu čupiņu, un es vēl Kārļu čupiņu apēdu. Es šeit sēdēšu jums pēc durvīm un runāšu ilgpēc. Es nebiju Nu, miedziņš nenāks. Nenāc. Es biju tāda pilnīga autā. Jums abiem nav cildi. Nav. Kāpēc jūs abi nepaņemat? Jūs vēl kilājāt. Bet neteicu, ka būs. Sauc pateica, nevajag. Pēc ka Elis teica, ka mēs nebrauksim nekur, mēs iesim uz kalnu no mājām. Ir ziema. Vienkārši ir jāņem pirmā līga. Tadā! Wow! Jo tad Kiki un Kārlim jāparāda, kādas tam mums te ir tās ielejas ir Revels to, kā nākamajā reizē, gan jau jābrauc būs pašiem ciemos uz Nakiska kalnu. Tu tur dārts, es nevaru atslēgt. Kārli, palīdz man izstāstīt, ko mēs darīsim. Tagad mēs bijām tikko ielējā, bet kāpēc mēs esam mazpilsētas ielās? Mēs dosimies revī apgaitā. Man vedīs labākajās vietējās trasītēs. Uztais storiju. Tas ir tie melnie vagoni, tas ir depresīvais vilciens. Jā. Depresīvais. Šis ir smukais. Pēc skaista ir. Ļoti kanātiski. Mums ir līdzsvar nodarbība. Tā kā citiem tā. Nu ir tā kā lēmuma. Creation by Kiki. Smiley face. Ko tur veido Kiki? Es sniegu glezneņu uz kopa. Es arī gribu. Ir seja? Nu, ja tagad tā zīle Dievs, man bail no viņas, tas ir frīķi. Jā, ar visu cepuru un saules brillēm. mati.
Nu, Mats jau tu neesi. Elpoji? Nē, aiztrelp. Pēc kaut kāda, es teiktu, pēc Grinča izskatās. Garām! Pareizi! Man nesanāks Moltovs paralēli. Man liekas, tas viņiem ir ļoti svarīgi. Ko tu dari, Kiki? Es savu nastu nesu augšā kalnu. Man ir jāiesvēt viņa. Turi uz galvas, bet galva rokas nos turī. Būšu mans karalis. Atrod līdzsvaru. Es būšu Cēzars. Mans karalis. Mans sniega karalis. Cēzars. Jā, Aldis, es nākot strāgu, lai neizskatās pieskusi. Viņš jau kuro stundu kāpj kalnā. Te būs pilīgs kaut mačs tāds interesants. Bet pastaigad. Jau nav tā kā nekādā vieglajā trasē. Nav. Grūtības pakāpe numur 4,1. Situācija sekojoša. Taka beidzās. Tagad meklējam, kur jāiet. Neviens nav iemins pēdiņas. Paši būsim paši pirmie. Man ir slāpjas beķes. Like you be. Gaisīgi bija. Brenda! Kas tas bija Mentons? Mentos, it's a fresh Yeah. maker. Līdz ceļiem apmēram. O, jā. Wow! Tā tur slēpēm darīt? Ar slēpēm es būtu stabilāk. Es jau liku rokas zem ķipari. Šauks nav ritīgi. Nē, man ir sniegzeķes. Nē. Šitā nevar. Diezgan bēdīgi. Nebija tik labi, kā tu. Nebija tik labi, kā es biju stēlojosies. Kāds ir, nu, kā? Un tā kā caurums tur ir. Es nezinu. Nu, saulīte nāc iekšītē. Pičiņu pačiņu. Šis būs Kiki. Jā, Aldim. Viss sadalīts. Man viss tāpat ir labā. Man ir 3 suši. Dažkārt izdevīgi ir zaudēt cīņā. 6 latvieši veikalā.